Sveicināt 16. aprīlī otrdienā. Kopā ar jums raidījums Skats no Ventspils notikuma cilvēku viedokļi. Studijā Zane Rutule. Skats no Ventspils šodien piedāvā ielūkoties kādā krāšņā pasākumā – Kāzas pilī, kur idejas un iedvesmu varēs smelties tie, kuriem tuvākajā laikā plānotas precības. Vokālās mākslas cienītājiem bija vienreizēja iespēja noklausīties Ventspils pilsētas vokālo ansambļu daudzkrāsaino muzikālo sniegumu vienā veselā koncertā, kurā kolektīvs sniegums tika arī vērtēts. Ventspilī ostas promenādē pie kuģīša Hercogs Jēkabs piestātnes notiek teritorijas labiekārtošana. Šeit tiks uzstādīti jaunie kioski. Arī agrāk te bija izvietotas tirdzniecības vietas, kuras izskatījās katra savādāk, līdz ar to bojāja kopskatu šinī turistu iecienītajā vietā. Ventspils domas attīstības komisijas sēdē tika lēmts te uzstādīt jaunus, vienotā stilā izbūvētus kioskus, kuri būs konkrētā krāsu gāmā. Tika izvēlēts makets un izsludināts konkurs būvniecībai. Šobrīd tiek ieklāts bruģis, nodrošināta elektropadeve un veikti citi labiekārtošanas darbi, lai tirdzniecības vietas veiksmīgi darbotos. Pavisam tiks uzstādīti 7 kioski, vienā no tiem tirgos biļetes braucieniem ar kuģīti Hercogs Jēkabs. Pārējos kioskos varēs iegādāties suvenīrus, saldējumu un citas preces, kuras iecienījuši ostas promenādes apmeklētāji. Būs kopā 7 kioski, viens kiosks būs kā kase Hercogam Jēkabam biļešu pārdošanai, un 6 kioski vizuāli viņi būs līdzīgi, teiksim, harmoniski, tiks izsolīti īres tiesības, nomas tiesības. Izsoli notiks tulīt pēc lieldienām. Mēs ceram uz labu rezultātu un uzlabosies tirdzniecības apstākļi pircējiem un arī vizuāli. Labiekārtošanas darbus plānots paveikt līdz lieldienām, un pēc tam 23. aprīlī notiks izsole par tiesībām nomāt kioskus. Nomnieki varēs kioskus izmantot 5 gadus. Ventspils piedzīvojuma parks ir atpūtas vieta, kur gadā apmeklē līdz pat 400 tūkstošiem cilvēku. Tie ir gan aktīvi sportisti, gan ģimenes, gan skolnieki, gan tūristi. Katrā ziņā šeit sastopam visraibākā publika. Visiem labi zināms, ka pēc kārtīgas atpūtas vienmēr gribas arī labi ieturēt maltīti. Pagājušajā rudenī Olimpiskajam centram Ventspils, kur pārziņā ir arī piedzīvojuma parks, beidzās sadarbība ar ēdināšanas uzņēmumu Stenders, bet rokas netika nolaistas, aktīvi tika strādāts pie jaunu partneru piesaistas. Meklējām šos jaunās sadarbības partners un veiksmīgā kārtā mēs satikām un izveidojās mums sadarbību ar Kuršu krogu, kuru zina. Kad brauc vairāk uz Rīgu, kurš kroks ir redzams pie Talsiem, bet šobrīd viņi ir Ventspilī, un tagad mēs priecājamies, ka viņi ir atvēruši savu bistro mūsu kalnā. Ar vienu kāju Talsos, ar otru Ventspilī. Tā par savu uzņēmumu vadīšanu apgalvo saimnieki Zane un Agris Bārbali. Atvērt bistro Ventspilī viņiem ir liels izaicinājums, bet tā bija ļoti aktīva un nebaidās no jebkādiem pārbaudījumiem. Pirms 3 gadiem mēs ar savu ģimeni, ar bērniem ieradāmies uz piedzīvojumu parku un šļūcām laukā ar kamerām bērni. Un es tā stāvēju un domāju, kad mēs savu krogu nu pat stutējām uz kājām. Es domāju, bet jā, nu mums tāds krodziņš un talsi, bet šeit dzīvība kūsā, vat, ka varētu šeit darboties, te gan būtu īsta rosība. Un pat kaut kur tā neviļas tāds sapnis pavīdē, bet pavisam gaistoši tāds tādī brīdī likās. Ziemā Latvijas viesnīca un restorāna asociācijas balē Bārbal ģimene iepazinās Rintu Tomsoni, Olimpiskā centra Ventspils viesnīcas vadītāju. Pēc sarunas tika secināts, ka varbūt šis sapnis nemaz nav tik gaistošs. Bārbal ģimene apgalvo, ka tobrīd abiem bija gan jaudas, gan komanda un visas durvis vaļā. Liels atbalsts bija arī atsaucīgie cilvēki Ventspilī. Mēs pirmo reizi esam ar savu uzņēmējdarbību nomātās telpās. Ļoti pārsteidz atsaucība iesaistītie cilvēki, ar ko mēs sadarbojamies. Un tiešām tā jūtam, ka ir zaļā gaisma, atliek tik strādāt un te jūt tādu komandas plecu. Olimpiskajam centram Ventspils un Bārbalu ģimenei ir vienots un kopīgs mērķis. Pagājušā gadā mēs arī saņēmām Kurzemes turisma asociācijas gada balvu par dižanāko skatu Kurzemē. Un kā jau es teicu, arī Kuršu krogs bija nominācijā starp labākajiem ēdinātājiem ar stāstu Kurzemē, kur viņiem nedaudz tikai pietrūka, un tāpēc arī mans novēlējums viņiem bija mums kopā šo stāstu papildināt un viņiem jau nākamreiz saņemt galveno balvu.
Pagājušajā nedēļā Zane un Agris ar savu uzņēmumu slēgtā pasākumā iepazīstināja Ventspils pilsētas vadības pārstāvjus un citus viesus, starp tiem arī domas pārstāvji Didzis Ošinieks un Guntis Blumbergs, kuri vēlēja jaunajiem uzņēmējiem veiksmi un iesaistīties aktīvu turismu dzīvē, kā piemēram piedalīties labākā ēdināšanas uzņēmuma konkursā, kurā ik gadu uzvarētāji tiek iekļauti izdotajā Ventspils turisma avīzes brošūrā. Ventspils galvenajā bibliotēkā notika psiholoģes Dianas Zandes lekcija par kādu vecākiem aktuālu tēmu – pašvērtējuma veidošana bērniem. Speciāliste plašāk skaidroja, tieši kas ir pašvērtējums, pašcieņa, pašapziņa un pašefektivitāte. Pašvērtējumu bērnam vispirms jau veido tieši ģimenē gūtā pieredze, un tikai pēc tam tā veidojas mijiedarbībā ar citiem cilvēkiem. Diana Zande uzsvēra arī to, cik svarīga ir pašu vecāku bērnībā piedzīvotais. Tas, kā viņi tikuši audzināti. Tik izklāstīts, kādas ir negatīvās ietekmes, kuru rezultātā cilvēkam veidojas pārāk augsts vai tieši pretēji pārāk zems pašvērtējums. Psiholoģija skaidroja, cik nepieciešams mazajam cilvēciņam ir vecāku un tuvinieku atbalsts, beznosacījumu mīlestība un cik postošas sekas var būt pārmērīgu prasību izvirzīšanai. Pasākuma apmeklētāji saņēma atbildes arī uz saviem jautājumiem, lai gan, protams, divu stundu laikā iespējams vien nedaudz ielūkoties tik sarežģītā jomā kā psiholoģija. Šīs bezmaksas lekcijas vecākiem tiek rīkotas, realizējot programmu Ventspils mazulim draudzīga pilsēta. Aizvadītajā sestdienā Ventspils muzejā Limonijas ordeņa pilī krašņā pasākumā pulcējās tie, kurus interesē kāzu rīkošana un jaunākās tendences šai procesā. Kāzu svinības sastāv no ļoti daudziem sīkumiem, kas jāpārdomā un jānoorganizē pasākumu rīkotājiem, sākot jau ar telpām, apgaismojumu, dekoriem, galda klāšanu, ēdināšanu, mūziku un virkni citu lietu. Ventspils pilsētā šo dažādo pakalpojumu piedāvājumu klāsts nav nemaz tik plašs, un uz kāzām pilī bija ieradušies viesi arī no citām pilsētām. Tukumnieks Mārtiņš, kura darbība saistīta ar mūziku, apgalvo, ka šāds pasākums ir liederīgs. Pilnīgi noteikti, jo tas ir tā kā, piemēram, mēs sākam, mums ir pirmais gads, ka mēs vispār kaut ko tagad tādu piedāvājam, un līdz ar to tas ir ļoti liela iespēja cilvēkiem parādīt, ko mēs piedāvājam. Kādā no Livonijas ordeņa pils telpām rosījās jaunieši, veidojot dažādus galda noformējumus. Šo procesu varēja vērot jebkurš pasākuma apmeklētājs. Kāds pat izteica komentārus bez vārtiem. Mēs esam no Ventspils tehnikuma audzēkņi, kas mācās ēdināšanas pakalpojumu speciālistus un viesnīcu pakalpojumu speciālistus. Un šodien mēs piedalāmies kāžu stellēs ar saviem kāzu galdu klājumu variantiem. Ierosmes skaistajiem svētkiem te varēja smelties gan topošie jaunlaulātie, gan viņu vecāki, vedēji vai kāzu rīkotāji, kā arī citi, kas saistījuši savu ikdienu ar kāzām. Mēs piedalāmies kāzu štellēs jau otro gadu. Pagājušo gadu tas bija Brīvdabas muzejā. Šogad esam šeit, jo mēs dekorējam kāzas un dažādas pasākumus. Nodarbojamies arī ar dzīvajiem ziediem. Tādēļ gribam parādīt cilvēkiem nelielu daļu no tā, ko piedāvājam. Pasākuma laikā paralēli krāšņajām demonstrācijām, radošajām darbnīcām un muzikālajiem priekšnesumiem tā dalībnieki varēja arī apmeklēt izglītojošus seminārus par kāzu tēmu. Ventspils kultūras centrā aizvadīta vokālo kolektīvu skate, kurā dalībnieku sniegumu vērtēja profesionāla žūrija. Kolektīvus atbalstīja arī skatītāji. Pēc eksperta Laura Grosse vārdiem, Ventspils kolektīvu sniegums ir labs un stabils, neskatoties uz to, ka tie ir tik atšķirīgi. Ja pagājušais gads bija dziesmasāta, gads, kur ansamļi bija trīs pakāpju konkursi, un te labie tikās pašlabākie dziesmasāta laikā finālā, šogad ir tikai vietējās skates, kur tad katrs parāda, ko no labāko ir iemācījies. Latvijas iedzīvotājiem dziesma tā ir sava veida atelpa no ikdienas rūpēm, arī iespēja satikt domu biedrus. Dziesma padara dzīvi krāsaināku, skanīgāku. Šobrīd Latvijā darbojas ap 7000 vokālo kolektīvu un katrs no tiem attīstās, piedalās konkursos un skatēs, sniedz koncertus. Mums tas patīk un tas ir mūsu hobijs, talants. Ļoti forši piedalīties. Mums konkurss, tas, protams, ir kā gada noslēgums, un katru reizi ir redzams,
kā mēs esam izauguši. Protams, vienmēr gribās saņemt pēc iespējas vairāk punktu. Tas ir satraucoši. Dalībnieces vienmēr ļoti pārdzīvo, bet konkurss ir konkurss. Var sagatavoties uz 100%, bet uzstāties uz 50%. Nedod Dievs, protams. Bet mēs jau no sezonas sākuma ļoti gatavojamies, gribās ar kaut ko pārsteigt, arī pašām gribās ko jaunu paveikt. Vokālā kolektīva Rudens Roze vadītāja Margita Kronberga uzskata, ka būtībā viņiem viss izdevies. Protams, ka bijušas atsevišķas nelielas kļūdiņas, bet tas vairāk uztraukuma dēļ. Galvenais ir censties savu līmeni arvien paaugstināt. Protams, kad rezultāti mazliet kādreiz ir augstāk, kādreiz zemāk, ja, bet vispār... Ventspilī līmenis ir augsts īstenībā. Un ļoti liela dažādība, ja tas ir forši, ka starp ansambļiem, kad ir ļoti liela dažādība folklora, tad ir, nu, kas ir tā kā mēs, tā kā sieviešu ansambļus, bērnu ansambļi, ja, un tā dažādība. Konkursam noslēdzoties žūrija katram vokālajam kolektīvam piešķir punktus, un atkarībā no punktu skaita kolektīvi tiek iedalīti kategorijās. No iegūtās kategorijas ir atkarīga kolektīvu vadītāju alga, kur izmaksā pašvaldības. Otro kategoriju ieguva lībiešu senioru dziesmu ansamblis Randlist, sieviešu vokālais ansamblis Rudens Roze, pensionāru biedrības Ventspils Liedaks senioru sieviešu vokālais ansamblis Vēju stundā, senioru dziesmu ansamblis Ventiņ, Ventspils augskolas jauniešu vokālais ansamblis. Pirmā kategorija tika piešķirta bērnu vokālajiem ansamblim Cita planēta, Ventspils Vācu kultūras biedrības dziesmu ansamblim Vindau, vokālajiem ansamblim Tatjanas diena, Ukraiņu senioru dziesmu ansamblim Rija un Baltkrievu dziesmu ansamblim Žuravinka. Augstāko kategoriju izpelnījās bērnu vokālais ansamblis Mazā prinča planētas, jauktais vokālais ansamblis Mundus. Rezultāti ir labi, bet tas nenozīmē, ka vokālo kolektīvu dalībnieki var atslābt. Jācenšas virzīties ar vienu priekšu. Šoreiz rādījumā tas arī viss. Mēs ar jums atkal kopā tiekamies pēc vienas dienas, 18. aprīlī, kanālā RTV. Svētdien, 21. aprīlī, visi Ventspilnieki un pilsētas viesi tiek aicināti lieldienas atzīmēt Ventspils piejūras Brīvdabas muzejā. Tradicionālajā pasākumā cieņā būs gan tautas ieradumi, šūpošanās, lai ode nekož, olu krāsošana un rotaļas skanot muzikāliem priekšnesumiem. Aplūkot varēs zirgus, trušus un citus dzīvnieciņus, nogaršot arī lieldienu zupu. Smiltnieku mājā varēs vairāk uzzināt par dažādu rokdarbu darināšanas noslēpumiem un svētku noskaņu palīdzēs radīt Ventspils skolēnu darbu izstāde Jautrās lieldienas un Ventspils mākslas skolas audzēkņu darinātie lieldienu rotājumi. Lieldienās nāciet visi uz Ventspils piejūras Brīvdabas muzeju. Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Ventspils filiāle informē, ka 19. un 22. aprīlī ambulatorais bloks būs slēgts, savukārt uzņemšanas nodaļa strādās kā ierasts. Mediķi atgādina, ka ģimenes ārsta konsultācijas varat saņemt zvanot pa diennakts tālruni 660-16-001 un pieredzējis speciālists jums palīdzēs rast risinājumu konkrētajā situācijā. Cilvēkiem, kuri regulāri lieto medikamentus, mediķi atgādina saulaicīgi pārliecināties, vai tie jums ir nepieciešamajā daudzumā, lai brīvdienās nevajadzētu meklēt palīdzību slimnīcā. Ja draud briesmas dzīvībai, tad nepieciešams izsaukt neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādes zvanot pa tālruni 113.